2015. gadā NHL komanda San Jose Sharks draftēja latvieti Kārli Čukstu savās rindās. Kārlis nolēma pabeigt mācības universitātē un tad piedalīties cīņā Ziemeļamerikā. Bet pastāstīsim šodien par to, ka populārākais un perspektīvākais Latvijas aizsargs sāka savas gaitas šeit, Jelgavas ledus hallē. Pirmajā gadā pēc Jelgavas ledus sporta skolas dibināšanas 2008. gadā Kārlis aizvadīja šeit savu pirmo sezonu un 2009. Gadā izcīnīja pirmo zeltu Latvijas bērnu un jaunas hokeja līgā kopā ar daudziem citiem pazīstamiem Jelgavas hokejistiem, tādiem kā Richards Berghards, Eduards Hugo Jansons, Renārs Krastenbergs, Filips Buncis, Kristaps Bormanis, Gatis Prukts. Par šiem jaunības gadiem ar mums padalīsies gan pats Kārlis Čukste, gan arī Richards Berghards pastāstīs, kādas bija viņa attiecības. Skatamies! Richard, tev laikam bija 11 gadi, 2009. Gads, U12, jūs dabūjāt zelta medaļu. Manā kaut kas tas būtu, jā. Un tu spēlēji kopā ar Kārli Čuksti? Jā. Krastenbergu, jā. Eduardu Hugo Jansonu. Jums sanāca diezgan tāda ļoti laba komanda priekš Jelgavas. Pastāstīja bišku par Kārli. Kāds viņš bija? Tu atceries? Liels Džeks bija spēcīgs tajā laikā, izcēlās uz pārējo fona. Ļoti labs komandas biedrs, kas arī lielā mērā palīdzēja iegūt to zelta medaļu. Draudzīgs, izpalīdzīgs. Jūs pēc tam vēl kaut kā komandicēja? Protams, jā, mēs spēcklasē nospēlējām 3 gadus kopā. Un tas arī ļoti labs laiks, kurā arī viņš daudz parādi izcēlās. Un arī tas pats bija tajā laikā arī liels, bija spēcīgs. Viņam bija kādi iesauki? Mēs viņu pa kažu saucām visu laiku. Kaža, jā, tas ir. Man sākt laika galva bija. Un kā tu, piemēram, kā tu jūties, redzot to, ka viņš ir draftēts NHL? Es tikai priecīgs par to esmu, ka Džeku, kur pazīst, ka viņam izdodās visu dzīvē un ka viņš var sasniegt savus mērķus. Pats arī iesi uz NHL? Pats vai es iešu uz NHL, aiziešu pastīties, kā viņš spēlē. Paldies. Paldies. Tev bija 11 gadi. Spēlēja Jelgavas komandā un guva pirmo savu zeltu. Tā bija? Tā varētu būt, jā. Mums tajā gadā bija, visos gados plānā bija labs treners un laba komanda, tā kā cīnoties mēs arī izcīnījām daudz uzvars, jā. Tas bija tavs pirmais zelts vai pirms tam arī bija kaut? Es īsti nācošu, vai pats pirmais zelts tas bija, jo piedalījies es visādos turnīros arī pirms tam, tā kā to grūti pateikt. Tas bija Latvijas bērnu un jauniešu čempionāts. Nu jā, čempionātāts varētu būt pirmais zelts, kas ir. Bet tu dzīvoji Rīgā, nedzīvoji Jelgavā, ja? Jā, katru rītu braukāji. Katru rītu pēc skolas iekāp vilcienā, atbrauc uz cukurfabrikas pieturē un tad kā pārā nāc uz treniņu, pēc tam apakaļ mājās vilcienā, mājasdarbi pildības kaut ko tādi. Un kādas ir sajūtas atkal spēlēt Jelgavā? Hale principā nav mainījusies. Jā, ir tāda nostaļīša sajūta, nedaudz, ka brauc, tad nekas daudz nav mainījies, bet tā sajūtas ir tā kā mājās pēc mazai un tur tiešām patīkam. Treneris Eva Lolita ļoti daudz devušas? Jā, diezgan es teiktu, ka gan hokeja ziņā, gan arī tādā ziņā vienkārši, ka jācīnās ir katru dienu. Es domāju, tas ir viens no tādiem būtiskajām lietām, ko man iemācīja, ir, ka nevar atnākt un negatavs spēlēt. Un katru reizi, kad uzkāp laukumā, vienalga kāds pretinieks ir jācīnā. Un tas nekas meitenes, tā kā sievietes bija treneris? Mums ar uzvedību problēmas varbūt nebija un mēs tiešām respektējām to visu nevarēju pateikt, ka es būtu vīrietis ar sievieti trenēju, bija disciplīna kārtīga komandā un mēs visi tiecāmies pēc augstākiem mērķiem, tā kā viss bija kārtība. Un kā sanāca, ka jūs tā komanda, jūs tur ļoti daudz džekies, ļoti tālu tikuši hoķī?
Nu, kas, principā, ir pārsteidzoši priekš Latvijas jauniešu komandām. Nu jā, izjūkot, izjūkot dažām citām komandām jaunatnē, mēs kaut kā savācāmies daudz no Rīgas, arī atnācām uz Jelgavu. Tā kā es teicu, ka, protams, ka tā komanda bija laba un tas treniņu process bija labs. Un es domāju, ka visus gadus, tos 6 gadus pavadu kopā ar labiem čaļiem, tad arī vieglāk ir izsisties kaut kur uz augšu. Un tas treniņu process, es domāju, arī palīdzēja daudziem no mums izcelties uz augšu nedaudz. Komunicēja vēl ar tās jo, komandas? Jā, ar daudziem cilvēkiem vēl komunicēja. Tur spēlējam Xbox kopā, daži arī no Jelgavas komandas. Te ir tagad tā kā, tiešām, jā, ir Amerikā arī, jo tur vairāk ir Amerikā, Ziemeļamerikā no tās, no tās komandas. Nu, gan Krastenbergs, gan... Jā, jā, nu mēs ik pa laikam trenējamies kopā Rīgā arī, un tie lēdi bija izlasē, tad mēs visi esam kopā. Tā kā jā, kontakts ir palicis visiem. Nu, paldies no Jelgavas par zeltu toreiz. Paldies. Paldies. В 2015 году НХЛ